Es tevi nepazinu agrāk no tavas patiesības šķirts. Paldies, ka ļāvi sevi sastapt un roku likt uz tavas sirds. Labrīt, mīļie skatītāji! Vai jūs zinājāt, kāpēc kaķis nelabprāt dzer no bļodiņas, kas novietota blakus ēdienam? Tie uzskata, ka ūdens ir saindēts. Kaķi ir mednieki, un viņu instinkts ziņo, ka ūdens blakus var būt inficēts ar nesen noķerto laupījumu. Tāpēc piedāvāsim savam murrātājam ūdens glāzi kādā citas istabas stūrī, vislabāk netālu no jums un televizora, kur tūlīt sāksies ķepa uz sirds. Šodien raidījumā skatieties – kā izmērīt pitona garumu? Kāpēc cilvēkus vilina šāda eksotika? Kāpēc ērču kodums var būt nāvējošs jūsu sunim? Kā rīkoties saimniekam? Kāpēc ekstravagantās dziedātājas Agneses Rakovskas suni uz ielas visi ievēro vispirms? Cik viegli ir pilsētā ar lielu suni? Būs arī konkurss skatītājiem. Lai arī sācies rudens, ērču sezona diemžēl turpinās. Un šie bīstamie parazīti joprojām apdraud mūsu mīluļu veselību. Izrādās, sekas var būt nāvējošas. Ērces ir parazīti, kas pārnēsā ļoti bīstamas infekcijas slimības. Cilvēkiem tas ir ērču encefalīts un Laima slimība, bet dzīvniekiem – babezioze, anaplazmoze un erlihioze. Ja jūsu mīlulis nav apstrādāts pret parazītiem, tai skaitā arī ērcēm, šī parazīta piesūkšanās var būt letāla. Tās lielākās problēmas, kas ir pašlaik pēdējos gados ir palikušas ļoti aktuālas, ir tāda slimība kā babezioze, jā, vai piroplazmoze. Tas ir vienšūnis, kas dzīvo suņu eritrocītos un kas noārda eritrocītus. Līdz ar to dzīvniekam parastie mēs novērojam augstu temperatūru, nomākumu, vājumu, dzeltenas ļotādes. Babezioze ir slimība, kas var būt letāla, ja, un ja viņu laicīgi mēs neārstējam, tad dzīvnieks var aiziet bojā. Ja jūs pamanāt ērci, tā ir jānoņem. Ieteicams to nogādāt uz klīniku pie veterinārārsta, kur to nosūtīs uz laboratoriju un pārbaudīs uz suņiem bīstamām slimībām bez maksas. Tādējādi var ātrāk sākt ārstēšanos un palīdzēt mīlulim. Medikamenti, kuri ārstē ērču izraisītas slimības, ir pieejami tikai pie veterinārārsta. Parasti jāseko līdz tam dzīvniekam vismaz pāris nedēļas, jā, jo inkubācijas periods var sasniegt no dažām dienām līdz pāris nedēļām. Tas ir atkarīgs no tā, cik koncentrēts tas infekcijas avots ir bijis tajā ērces vēderā un cik daudz viņi ir ievadījusi organismā. Nereti infekcijas un komplikācijas izraisa ilgi piesūkusies ērce. Jo ātrāk to izņem, jo labāk dzīvniekam. To nedrīkst saspiest arī izvilkt vēlams kopā ar galvu. Bieži vien saimnieki ērci izvilkt neprot, taču pateicoties īpašai pincetei, to izdarīt ir viegli. Galvenais ir pareizi nofiksēt ērču izņēmēju un pagriezt ērci pretēji pulksteņa rādītāja virzienam. Līdz to varēs izvilkt. Pēc katras pastājas viņus vajadzētu ļoti rūpīgi apskatīties, tīpaši, ja jūs esat laukos. Vienalga, vai jūs esat iepilnējuši pilienus vai uzlikuši kakla siksniņu vai apstrādājuši ar citiem līdzekļiem. Apstrādāt savu mīluli pret ērcēm var mājās. Pretparazītu līdzekļu klāsts ir ļoti plašs, un katrs var izvēlēties sev ērtāko un pieejamāko. Uzlikt siksniņu ir visvieglāk, arī iedot speciālu tableti nav grūti. Ar pilieniem skaustāk gan jārīkojas pareizi. Savādāk tie var nedarboties, tie var izraisīt kairinājumu saimniekam. Pilienus jāpilina skaustā, muguras apvidū, tieši ādā. To jādara vairākās vietās un jāskatās, lai suns tos nenolaiza. Pēc iepilināšanas divas dienas suni nevar mazgāt un vest ārā lietus laikā. Nekādā gadījumā sunim paredzētos pilienus nedrīkst dot kaķim.
kaķis no tiem saindēsies. Palmere ir zirgs, kas savā 10 gadu ilgajā mūžā piedzīvojusi cilvēku nežēlību. Zirdziņš tika atņemts jātnieku sporta klubam, pret kuru šobrīd ierosināta kriminālieta par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvniekiem. Ielaistas elpošanas problēmas, lielas slodzes, infekcija pakaļkājās un bats nav visas šausmas, kas Palmerai bija jāpiedzīvo. Jā, viņi ir sista, jā, cilvēki. Alkohola reibumā ir darījuši dažādas mistiskas brīnuma lietas. Bet ņemot vērā zirga raksturu, viņa netur ļaunprātu. Brīnumainā kārtā zirgs nav apvainojies. Tas, ka Palmere joprojām nav zaudējusi uzticēšanos cilvēkam, ir vienkārši neticami. Pat ieraugot cilvēkus pirmo reizi, tā pieglaužas klāt kā mazs kaķēns. Ja ir vēlme šo zirgu adaptēt, ir jārēķinās ar to, ka sporta karjeras šai ķēvēji un perspektīvas nav nekādas arī pat hobija līmeņa sportam. Palmere ir labsirdīga, paklausīga un ļoti priecājas par iespēju būt kopā ar cilvēkiem. Palmere tiks atdota tikai tām saimniekam, kam zirgs būs ģimenes mīlulis. Nu, noteikti šī meitene netiek atdota sportam, nomai. Mums zirgu adopcija ir ļoti, ļoti skarbi likumi par to, ka zirgs tas nedrīkst būt vienīgais zirgs mājās, jo zirgs ir bara dzīvnieks, tad viņam vajag vismaz otru zirgu kompānijai. Ķēve ar labu izcelšanos, labiem papīriem, bet ņemot vērā faktoru, ka tam zirgam tomēr veselības problēmas ir lielas, kāja tomēr ir tāda, kāda viņa ir, mugura ir tāda, kāda viņa ir, ir jārēķinās to, ka pārliek lielā slodzē šo zirgu nevar likt. Viņa ir, principā, tāda cilvēku roku zirdziņš. Sveicināti! Ķepus sirds! Nāksim iekšā! Zaltis nes laimi, bet no odzes labāk mūdz pa gabalu. Tā izklausās tipiskā latviešu saruna par čūskām. Autoentuziastam Sandrim zalkši pār ceļu un odzes mežos ir bērnu runas. Viņš gandrīz 9 gadus ir saimnieks, kam krietni eksotiskākam – karalisko tīģerpitonu dāmai Čabulītei. Sandri un Čabulīti daudzi sauc par kolorītu pārīti. Eksotiski dzīvnieki Sandrim vienmēr likušies ļoti interesanti. Kad pirms daudziem gadiem nopirkt pitonu bija vienkārši, Sandris izmantoja izdevību. Tos Lietuvā vienam arī moto entuziastam bija čūsku mama un saprotu, ka gandrīz 50 gabals piedzima. Kā viņas atved uz Latviju un lielu daļu un pārdevtē. Ar ko atšķiras suņa un čūskas saimnieks? Pirmais savam mīlulim zooveikalā meklēs sauso barību vai konservus, bet otrais palūgs 10 dzīvas paipalas un pāris peles. Pitona ēdināšana ir sarežģīta. Jābaro 2 reizes mēnesī un vienmēr ar dzīvu medījumu. Nu, un jā, ušņāks, ja to liek, traucēs. Neliks. Šitajā izmērā viņa ēd 5-6 paipalas divās nedēļā. Vienā reizā iedod. Par pitoniem pastāv daudz mītu – indīgi, bīstami un varot apēst pat suni. Lai gan čūska var iekost, tā nav indīga un nav arī agresīva. Sunim Markusam ar pitonu dzīve ir mierīga līdzās pastāvēšana. Suni pitons garlaiko, bet pitonam suns par lielu, lai izvērtātu kā iespēju medījumam. Pats iespaidīgākais, protams, ir čūskas garums. Viņa auga dabā ir līdz 6,5 metriem garumā. Nu, manējā ir, es domāju, 3,5 metri, nu, tā, cik mēs esam mērījuši. Tiem, kas domā, ka čūsku ir viegli nomērīt, kļūda. Nu, cik viņi mums ir? Tas nav gluži taisni, ja? 2,20.
Jo lielāka čūska, jo lielākas ambīcijas. Sandris dalās ar stāstu par kādu citu pitona īpašnieci, kuras mīlulim bija grandiozi plāni. Uzvadās, jo viņš stāsta, ka viņi neēd divus mēnešus. Un gulās viņai gultā blakus garumā. Nu, tas ir reāls stāsts no dzīves, jo viņi mēra, vai viņi varēs apēst. Rūpes daudzu gadu garumā par šādu eksotiku ne visi ir gatavi uzņemties kā Sandris. Viņš savu čabulīti uzskata par savu talismanu, jo pats ir čūskas gadā dzimis skorpions un drīz šim tetovējumam pievienosies arī pitonam veltītais. Rīgas zoodārzs parasti ir vieta, uz kuru cilvēku neapdomības dēļ nonāk daudz eksotiski savvaļas dzīvnieki, kas apliecina, ka tikai retais spēj uzņemties atbildību, jo dzīvnieks kalpojas tikai kā izprieca vai interjera priekšmets. Visparastākais ir, ka nav dokumentu uz šādiem dzīvniekiem, jo viena ļoti būtiska lieta ir šī citas konvencijas. Cilvēks grib turēt baigi daudz ko visu eksotisku mājās, un daļai dzīvnieku ir vajadzīgi ļoti stipri papīri. Bija viens kaut kādu laiku apakaļ zvans. Mēs atvedījām, mums ir iespēja, mēs noskatījāmies jau taizemē tur šito te mazo lori, viņa tur pārdod, mēs viņu vedīsim, šurf atvedīsim. A ko ēst jādod? Ja es sāku viņu no otra galva stāstīt, ka tad, kad viņi atvedīs, tad viņi būs kontrabandisti, jo tam ir citas, ja nemaldos, pirmais pielikums. Tur ir nopietni papīri. Lielu daļu no tā, ko drīkst un ko nedrīkst turēt mājās, nosaka Starptautiskā konvencija par tirdzniecību ar apdraudētajām savvaļas dzīvnieku un augu sugām. Zooveikalos nopērkamie putni, grauzēji, zivis un rāpuļi ir legāli. Pārdevējiem jāspēj apliecināt dzīvnieku izcelsmi. Tomēr, ko darīt ar čūskām, pērtiķiem vai pat mūsu pašu lapsām, pūcēm un citiem meža zvēriem? Tos drīkst turēt tikai tad, ja tiek izsniegta dabas aizsardzības pārvaldes atļauja. Tās iegūšana nereti ir birokrātiski sarežģīts ilgs process, jo saimniekam jāspēj pamatot dzīvnieka iegādes nepieciešamību, piemēram, zinātniski, bioloģiski vai komerciāli mērķi. Savvaļas dzīvniekus var reģistrēt arī kā kolekciju vai zooloģisko dārzu, tomēr tas var aizņemt vairākus gadus. Tieši tāpēc plaukst nelegālo savvaļas dzīvnieku biznesu. Iegādāties čūsku, meža kaķi vai eksotisku mērkaķi bez papīriem ir krietni vien lētāk un vieglāk, nekā cīnīties ar pamatīgo dokumentāciju. Nopirkt jau var visu, bet šajā gadījumā komplektā nāk daudzas problēmas. Dzīvnieks ātri apnīk, rada negaidīti daudz rūpes un izdevumus, un arī kādā brīdī var apdraudēt paša vai tuvinieka dzīvību. Tarzāns ir seniora vecuma suns. Atvests no Rēzeknes, kur to kā nevienam nevajadzīgu bija plānots iemidzināt. Tarzāns ir mierīgs, nosvērts un labsirdīgs suns. Acīs gan jaušama neticība, ka reiz pienāks brīdis, ka viņu kāds gribēs saukt par savējo un vedīs uz mājām. Suns piemērots ģimenēm, kurās ir bērni. Labi sadzīvo ar kaķiem un suņu meitenēm. Ideāls kompaņons saimniekam, kurš pats jau ir cienījamos gados. Un labprāt kopā ar Tarzānu nodotos kopā būšanai un nesteidzīgām sarunām visas dienas garumā. Uzmanību! Ķepu kuriozu un talantu konkurss turpinās arī jaunajā sezonā. Filmējiet, ķeriet mirkli un parādiet visai Latvijai, cik talantīgs un apķērīgs ir jūsu mīlulis. Varbūt viņam patīk skatīties televīziju vai klausīties savu iemīļotāko mūziku. Varbūt viņš pats prot izjust dziedāt. Sūtiet savu video uz info@ķepausirds.lv un veidosim populārāko video topu kopā. Jaunā sezona sākas ar jaunu konkursu un vērtīgām balvām. Beep.
Raidījuma turpinājumā skatieties, kāpēc ekstravagantās dziedātājas Agneses Rakovskas suni uz ielas visi ievēro vispirms. Būs arī konkurss skatītājiem. Au! Au! Kanēlis, man sāp! Raidījumu piedāvā Pet City. Es tevi nepazinu agrāk no tavas patiesības šķirts. Paldies, ka ļāvi sevi sastapt un roku likt uz tavas sirds. Lora ir aptuveni 6 mēnešus jauna haskija jauktenīte, atrasta klaiņojam Jelgavas novadā. Iespējams, ka viņas saimnieks to joprojām meklē, jo sunim ir nereģistrēts čips. Suņu meitene ir ļoti aktīva, draudzīga un priecīga satikt ikvienu, gan citus suņus un pat kaķus. Lora būs īstā saimniekam, kurš par svarīgu uzdevumu pieņems suņa skološanu un apmācību, lai kopīgi dotos ikdienas gaitās. Pa pusei pilsētnieks, pa pusei pļavas hipijs. Tāds ir mūziķis Agneses Rakovskas jaunākais ģimenes loceklis – Kanēlis. Viņš saimnieci pavada visur, arī šodien, uz interviju Latvijas radio. Zīmīgi, ka grupas Triānas parks jaunākais albums ir tikpat jauns, cik Kanēlis. Neticēsiet, bet abiem ir tikai 5 mēneši. Iepazīsimies! Šobrīd Agnese gatavojas 2 vērienīgiem koncertiem – Rīgā un Valmierā. Tās gan nav vienīgās dziedātājas rūpes. Nesen viņas ģimenē pievienojās kucēns ar Porziņģa auguma proporcijām – vācu doks Kanēlis. Viņš kopā ar saimnieci vasaru pavadīja pļavas vidū Ogrē, nakšņojot trēlerī. Vida ir tik skaista un tur viss ir tik dabisks un pilnīgi tā vida prasīja suni. Un tad mēs kaut kā sākām meklēt, kurš čirni tad mums patīk, kas mūs uzrunā. Liels suns ir tas pats, kas mazs bērns. Arī Agnesei Kanēlis sākumā bija kārtīgs pārbaudījums. Pirmās 2 nedēļas es biju vienkārši pārguros, jo tā visa padarīšana, ko stāsta jaunās māmiņas par to, ka viņām ir periferā redze un ka viņas uzreiz pamana kaut kādas bīstamas zonas, ēdieni, stūri, tas viss ir ar suni identiski. Ko nozīmē suns, kura augstums var sasniegt teju metru? Kanēlim mājās ir pašam savs matracis, liela bļoda un daudz mīlestības, bet par visu visvairāk viņam patīk saimnieku uzmanība. Viņš ir kucēns, viņš grib spēlēties, viņš, man liekas, īsti nesaprot savus gabarītus. Viņš dažreiz arī ar ķepu tā kā pa seju uzšauja. Au! Au! Kanēlis, man sāp! Redzot kolorīto dziedātāju uz ielas, daudzi atskatās košās ārienes dēļ. Tagad Agnesei uzmanību nozog arī Kanēlis. Cilvēki viņu pamana pirmo. Kanēlis ir zvaigzne. Man ir bijuši pat gadījumi, ka pāri ielē cilvēks skrien no ielas otras puses, satiksmi, Lāčpilēš iela, viņi skrien pāri, viņiem vajag viņu apčamdīt un pabučot un apskaut. Viņi nemaz nebaidās daži, ļoti drosmīgi nāk klāt un grib kontaktēties. Ja atvasarā Kanēlis tīri labi iztiek ar savu zilpelēko kažoku, tad augstumā nāksies pieskaņoties saimnieces garderobei. Jāpiedomā, laikam, ko viņam varētu uzvilkt mugurā, ja būs augsta ziema, jo viņam ir īsa spalva un viņš varētu arī būt diezgan salīgs. Domāts, darīts. Dodamies meklēt jaunas štātes. Kanēlim gan šopings nav mīļākā nodarbe. Viņš, kā jau džentelmenis, apģērba izvēle atstāja sieviešu ziņā. Paņemam varbūt kaut kādu šitādu dzeltenu variantu. Atsaki. Kad? Saki jā, saki nē. Kanī? Jā, pie bikšu kostīmu vēl jāpierod.
bet vismaz sanāks smuka bilde sociālajiem tīkliem. Starp citu, Kanēlim ir savs Instagram konts, kurā seko gan fani, gan dzīvnieku mīļi, gan citi suņi. Un ja reiz dižojamies ar tērpiem, ko darīt ar manikīru, cik bieži sunim jāgriež nagi un kā to darīt? Labs un mīļš suns, jā. Protams, jā, negribas manikīru taisīt. Nagu griešana sunim ir obligāta. Parasti nagus griež ar īpašām knaiblēm reizi vienā vai divos mēnešos. Pārāk gari nagi ne tikai traucē sunim pārvietoties, bet var arī nolūst un radīt dzīvniekam sāpes, ja traumē dzīvo nagu. Suņiem, kas pārvietojas pa asfalta segumu, nagi nodilst ātrāk nekā tiem, kas dzīvo pagalmā. Svarīgi suni radināt pie šīs procedūras jau no kucēna vecuma. Sākumā tas jādara kopā ar vetārstu, kurš parādīs, cik tālu nagu drīkst griezt. Pēc skaistuma procedūrām Kanēlis atgriežas tur, kur jūtas vislabāk – svaigā gaisā. Lai gan pilsētas Latvijā sāk kļūt suņiem draudzīgākas, Agnese novērojusi, ka ne visur Kanēlis tiek silti sagaidīts. Ir arī bijuši tādi ļoti radikāli gadījumi, kad tev vienkārši brutāli izdzen ārā. Tu vēl norādi to, ka suns ir jāatstāja mājās, un tad jūs varat kaut kur vispār doties. Suns tomēr ir tavs dzīves biedrs, viņš ir tavs kompaņons, viņš ir tavs sabiedrotais. Varbūt kādam riebjās suņi, varbūt kādam riebjās kaķi, varbūt kādam riebjās cilvēki. Tikmēr Kanēlis un Agnese ir pārliecināti, ka drīz attieksme pret suņiem mainīsies. Galu galā tieši mīlulis mūziķei dod iedvesmu jauniem mērķiem. Viņa Kanēli dēvē par zilo sapņu suni ne tikai kažoka, bet arī labestības un mierīguma dēļ. Romantisma literatūrā zilā ir cerību, sapņu, ideju, krāsa. Man patīk cerēt un domāt lielas lietas. Un šis suns man iedvesmo uz to, ka nevisam ir jābūt mazam, kvadrātainam. Viņš nav standarta suns. Viņš ir tā kā tāds pārdabisks sapņu suns. Un tagad uzmanību – konkurss! Atbildi pareizi uz Agneses uzdoto jautājumu un iegūsti divus ielūgumus uz Trijānas parka koncertu. Gatavi? Konkursa jautājums ir, kuras dziesmas videoklipā ir piedalījies īsts zirgs? Atbildžu varianti ir dziesma Laina, dziesma Laika dziesmiņa vai dziesma Domas. Pirmās pareizās atbildes iesūtītās saņems divus ielūgumus uz Trijānas parka koncertu 10. oktobrī HDVO. Aizteres zālē. Mēs ar Kanēlu arī būsim. Sēdi. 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 Sveiki, mans vārds Agnese Rakovska, un šis ir mans draugs Kanēls. Un jūs šobrīd skatāties raidījumu Ķepa uz sirds. Bez vārdiem un bez solījumiem es tevi aicinu sev līdz. Bez vārdiem. Tas arī šodien ir viss. Lai jums saulainas brīvdienas un skaistiem notikumiem bagāta nākamā nedēļa. Tiekamies jau atkal sestdien. Atā! Nākamajā raidījumā skatieties. Melns kaķis gaišreģes mājās. Mistika jeb sakritība. Vai dzīvnieks, kurš pieklīdis, patiesībā ieradies, lai izglābtu mūs pašus. Mājās jāiet, bekai, bekai mājās jāiet, pavisam mājās, un nelīdzies nekāds beigts taksis, nekāds beigtais taksis nelīdz.